Ikgadējais senioru festivāls Zelta ritmi šodien Rīgā pulcēja daudzus. Tā organizātori stāsta, festivāls ir vienīgais šāds pasākums tieši vecāka gadgājuma cilvēkiem. Par to stāsta Krišs Kairis. Dziesmu un deju priekšnesumi, iespēja pārbaudīt acu veselību, pakonsultēties ar ārstiem. Šādas un vēl citas aktivitātes šodien Rīgas centrā notikušajā senioru festivālā Zelta ritmi. Tas ir tas vecums un tā paaudze, par ko pasaulē arī runā par vientulības problēmu. Mēs gribam veicināt to, lai neatkarīgi no vecuma cilvēks dzīvo aktīvi, enerģiski, ar tādu dzirkstelīti. Sagaid, kā jums patīk pasākums? Normāli. Normāli? Jā. Interesanti. Kā jums? Apmierinoši. Viss kārtībā. Man ļoti pirmo reizi vispār tādā pasākumā, bet es jau arī braukāju pa koncertiem un tagad ar māsu pa Latviju braukājam. Tā izbaudam vasaru, ja varam, ja sanāk. Noskaņojums labs un var redzēt, ka arī skatītāji ir uzmanības pilni. Es neesmu pirmo reizi uz šādu pasākumu un mani priecē tas, ka tagad viņš beidzot svētdienā, nevis darbdienā. Man patīk ļoti, jo šeit ir vērtīgas lekcijas, ko noklausīties, kas ir vajadzīgs ne tikai senioriem, bet jebkuram cilvēkam. Un arī, protams, šī jauka atmosfēra, tādi priecīgi visi cilvēki, jauki tādi, labvēlīgi noskaņoti. Aizskatuvē sastaptie muzikanti un deju mākslinieki smaidīgi un enerģijas pilni. Mēs esam ļoti priecīgi satikties divreiz nedēļā uz mēģinājumiem, un mēs mēģinām, un mums ir humors, un mēs dejojam, un uzstājamies. Un vakar mēs dejojam festivālā Salaspils botaniskai dārza, un šodien šeit, otro gadu. Tas viss saistīts ar to vecumu, jo jākustās ir, ne? Un tas jau atkal dod tādu impulsu vecam cilvēkam. Tā muzika dod dzīves sparu, optimismu dzīvē, ko mums mūsu vecumā vairāk vajag. Krišs Kairis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.